Re! Viss ēters ir te! Valstsprezidents Egils Laivits un iekšlietu ministre Marija Golubeva šodien ieradās oficiālā vizītē Moldovā. Tiekoties ar Moldovas prezidenti Maju Sandu un citām amatpersonām, pārrunāta gan aktuālā ģeopolitiskā, gan drošības situācija, kā arī pausts atbalsts Moldovas ceļam virzībā uz Eiropas Savienību. Un vairāk no Moldovas galvaspilsētas Kišiņevas ziņo kolēģe Ina Strāstiņa. Moldova ir viena no zemēm, kas ir piedzīvojusi padomju režīmu, atguvusi neatkarību un tagad ļoti mērķtiecīgi tiecas Eiropas Savienības virzienā. Un tādēļ ikvienas rietumvalsts atbalsts Moldovai ir ārkārtīgi svarīgs. Īpaši šajā laikā, kad tepat kaimiņos Ukrainā pie tās namdurvīm faktiski plosās karš. Moldovai ar Ukrainu ir vairāk nekā 1000 kilometru gara robeža. Un šo situāciju vēl dramatiskāk padara tas, ka šeit Moldovas teritorijā gar robežu ar Ukrainu atrodas tā sauktā Piedņestras Moldāvu republika, kas statutiski nav atzīta, bet kurā joprojām atrodas vairāk nekā 1000 krievu karavīru. Un kā tas ietekmē Moldovas drošību un cik liels izaicinājums īpaši šajā laikā tas ir, Latvijas televīzija vaicāja Moldovas prezidentei un lūk, ko viņa atbildēja. Patiešām karš Ukrainā padara mūs daudz apdraudētākus un trauslākus pret drošības riskiem, tāpēc, ka mēs esam ļoti tuvu karam, un tāpēc, ka mums ir Piedņestras reģions, ko nekontrolē konstitucionāli likumi un kur nelegāli uzturas Krievijas karaspēks. Tas, protams, rada papildu nedrošību. Mēs darām, ko vien varam, un mūsu lēmumu un rīcības pamatā pirmkārt ir nodrošināt mieru Moldovā. Taču, protams, šie riski ir, un tie mums rada bažas, un diemžēl šajos apstākļos mēs neko daudz nevaram izdarīt. Lai būtiski tos mazinātu. Un prezidenta Egila Levita vizīte šeit Moldovā ir ārkārtīgi svarīga arī tādēļ, ka kopā ar prezidentu šovakar lidmašīnā uz Latviju dosies 30 Ukrainas bēgļi, kuri līdz šim ir dzīvojuši šeit Kišiņevā bēgļu centrā. Un no Latvijas šodien ir atvesta arī humānās palīdzības kraušiem centram higienas preces un pārtika. Un Moldova līdzīgi kā Polija ir vienotām zemēm, kas pat labāk izmitina ārkārtīgi lielu skaitu Ukrainas bēgļu. Aptuveni 90 tūkstoši cilvēki ir šeit Moldovā, kas pati nebūtu nav tik bagāta, un tas valstī ir ārkārtīgi liels gan sociāls, gan finansiāls izaicinājums. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija, no Kišiņevas, Moldovā.